Labdien, cienījamās dāmas, godātie kungi! Šodien mūsu sarunas biedres ir akcijas sabiedrības sadales tīkli valdes priekšsēdētājs Sandris Jansons. Labdien! Sakiet, lūdzu, cik gari ir šobrīd sadales tīkli pārziņā esošie elektrotīkli? Nu, gandrīz 94 tūkstoši kilometri. Tas ir daudz vai tas ir maz? Nu, tas ir vairāk kā divas reizes apkārt zemeslodē. Lietuvai teritorija apmēram līdzīga, vai viņiem arī tikpat gara? Igauni gan ir mazāki. Lietuviešiem ir nedaudz garāki, bet nebūtiski. Igauņiem ir būtiski mazāk. Igauņiem vēl bez tīkla garuma ļoti būtisks ir elektroenerģijas patēriņš, jo vidēji mājasaimniecība patērē 60% vairāk elektroenerģijas nekā Latvijā. Sakiet, lūdzu, kā ir tarifi sadales tīkliem Latvijā, Lietuvā, Igaunijā? Es konstanti šo jautājumu, protams, skatam. Uz doto brīdi arī strādājam pie ekonomikas ministrijas uzstādījuma līdzsvarot tarifus un izstrādāt plānu, kā samazināt mūsu tarifus. Ja skatāmies uz Baltijas valstīm, tad mājasaimniecības faktiski mums ir līdzīgā līmenī. Mums ir dārgāks mazais uzņēmējs, savukārt lielie uzņēmēji ir nedaudz labākā situācijā. Bet nu, pat labā notiek darbs tieši pie jauna sadales tarifa plāna. Un nu, plānojam iepriecināt Latvijas sabiedrību ar labākiem, lētākiem tarifiem. Kā jūs to teisties panākt? Visa pamata sāles ir efektivitāte. Strādājam jau kopš 17. Gada pie tāda kompleksa efektivitātes uzlabošanas plāna. Esam izgājuši cauri visiem uzņēmuma procesiem ar domu, lai tikai mēs darītu lietas, kas veido pievienoto vērtību, vai respektīvi vērsts ir uz procesa virzību klientu vajadzību apmierināšanas un, teiksim, elektrotīkla saglabāšana, tas ir viens. Otrs ir nemitīgi investējam IT risinājumos, lai aizstātu cilvēku darba rokas un cilvēku resursus. Nu, un trešais ir pašu tīklu kā tādu plānveidoti attīstam, uzlabojam, lai viņš būtu drošāks, ilgāk kalpotu un būtu lētāks eksploatācijā. Un faktiski šīs visas lietas ir devušas nu, tādu jau augļus jau šodien, kad mēs varam skatīties uz tuvāko nākotni un nākt tarifu samazinājumu. Pēc cik ilgu laiku jūs nāksiet ar tarifu samazinājumu? Nu, mēs jau pie tā strādājam. 21. septembrī Sabiedrisko pakalpojumu regulāšanas komisija nāks klajā ar jaunu metodoloģiju, kas dos iespēju mums mainīt tarifu uz, teiksim, nākotnes ieguvumu bāzes. Un nu, tad 21. septembrī mēs saņemsim jaunu metodoloģiju, varēsim nākt jaunu tarifu piedāvājumu, un visticamākais ar 1. janvāru tas varētu arī stāties spēkā. Tad laikam tas būs nebijis gadījums, kad tiek samazināta sadales tīkla tarifi pēdējo cik gadu laikā? Nu, pēdējo gadu laikā, jā. Nu, protams, ka tas ir liels izaicinājums, un īstenībā es teiktu, ka situācijā, kad viss paliek dārgāks, skatīties uz kaut ko, ko mēs varam ietaupīt un samazināt, tas ir ļoti, es teiktu, liels izaicinājums, bet, nu, es teiktu, tas ir mērķtiecīgas investīcijas plus digitalizācijas sekas. Jā. Un šeit nu, viena no lielākajiem ieguldījumiem ir mūsu viedo skaitītāju programma, jā, kur mēs 22. Gadā grasamies paveikt, nu, kas faktiski viena jau pati dod vairāk kā 350 cilvēku samazināšanas. Vairs nav vajadzīgs iet apkārt, monitorēt skaitītājus, viņus pieslēgt, atslēgt, mainīt. Tas viss tiek darbināts attālināti. Otrs iegūms ir arī elektrozudumi. Ja mēs tiešām, nu, lai mēs kā mīlētu mūsu klientus, viņi daži labi šad tad arī dara nesmukas lietas un mēģina kaut kur nočiept elektroenerģiju. Ja. Faktiski viedais skaitītājs nu, minimizē šo iespēju līdz minimumam. Ja. Plus vēl nākot klātīm mākslīgajam intelektam, mēs varam izskaitļot visus strāvus potenciālos zudumus. Tā kā, nu, šeit ir ļoti, ļoti daudz ieguvumu. Un, nu, šo visu aspektu
kā teikt, kopums dod iespēju samazināt arī. Jūs minējāt investīcijas savulaik, tika runāts jautājums, par cik ir pamatots, es nekļūdos, bija ļoti lielas investīcijas, vairāk nekā 100 miljonu eiro. Kāda šobrīd ir situācija? Cik jūs, piemēram, investējat šogad, cik jūs plānojat investēt nākošajā gadā? Vidēji gadā investējam ap 60 miljoniem eiro tīkla atjaunošanā. It kā izklausās tas skaitlis varbūt liels, bet nu, no otras puses tas ir vidēji mēs atjaunojam tīklu reizi 50 gados sanāk. Nu, jā, mēs katru elementu nokalpot 50 gadus un mēs viņu atjaunojam. Tā kā, nu, tad tas skaitlis varbūt nemaz tik liels nešķiet. Bet šeit ir būtiskas divas lietas. Jā. Mērķiecīgi, kā es teicu iepriekš, investējot, mēs esam panākuši to, ka mums būtiski samazinās pārtraukuma skaits. Jā, bojājuma skaits, nu, kas arī veico pārtraukumu. Jā, nu, teiksim, pirms gadiem 5 mums bija vidēji ap 40 tūkstoši bojājumiem gadā, tad pagājušajā gadā bija ap 20 tūkstoši bojājumiem. Tā kā uz pusi mazāk mums vajag braukt labot elektrotīklus, uz pusi mazāk mums iespējams vajadzīgi ir darbinieki, kas to dara, uz pusi mazāk mums vajag atbalsta bāzes, mums vajag tehniku, mums vajag visas pārējās lietas. Tā kā mērķiecīgi investējot, uzlabojot tīkla stāvokli, mēs varam samazināt savas operatīvās izmaksas. Tā kā, nu. 20. Gadā investīcija plāns šobrīd ir skaidrs, pagaidām ir vēl pārāk runāt. Nu, protams, mēs ejam uz šiem pašiem apmēram 60 miljoniem investīcijas tīklā. Un ap 5 miljoniem mēs investēsim arī viedo skaitītāju uzstādīšanā, kas nu, jāpagaidz 22. Jūs minējāt to, ka viedie skaitītāji pēc būtības ļoti ļauj efektivizēt darbu un samazināt darbu roku skaitu. Tas nozīmē, ka arī darbinieku skaits samazināsies. Ja, no 17. Gada, kad mēs sākām savu efektivitātes programmu, mums bija ieplānots samazināt par 810 darbiniekiem mūsu štatus. Uz doto brīdi esam samazinājuši jau vairāk par 450 pie 500 darbiniekiem. Nu, jā, un tas viss ir pateicoties viedizācijai, procesu pārskatīšanai, kvalitātes uzlabošanai. Ja mēs raugāmies, jūs minējāt, ka 20 tūkstoši šie nosacīti atslēgumi. Kādi iemesli dēļ viņi pamatā rodas? Tas ir cilvēku darbības rezultāts, tas ir vējš, tas ir kādi koki. Kas tas ir pa iemeslu? Pamatā ir dabas stihijas, protams, jā, tas ir jā, nu, vējš, vētras, koki iegāžās, tad ir dzīvnieki, diezgan daudz, mūsu paši mīļie stārķi, vīligzdas, veidojās īssavienojums, pats nabaks uzkāpja vienu kāju uz vienas valsts, ar otru uz otru, pēdējā laikā, diemžēl, ir ļoti daudz šādu gadījumu. Tad ir diezgan daudzi aktivizējušies būvnieki. Mums trešās personas pārroka kabeļus, iebrauc līnijās un tā tālāk. Mēs it kā aktīvi darbojamies ar tādu nu, izglītošanas darbu un citām lietām, bet nu, tās tie gadījumi visu laiku notiekās. Tā kā, nu, pats tīkls arī novecojās, viņš arī kabeļi šādi tādi, teiksim, laiku mēdz defektēties, balsts kāds, kā teikt, iegāsties kaut kur, tā kā arī tehniskās dabas jautājumi. Savulaik pirms gadiem 10, 12 un 15 ļoti plašība izplatīta lieta, kad aizsargjoslu attālums pie sadales tīkla elektropārvades līnijām bija pārāk maz, ka rezultātā vējuši uzpūš kāds vecāks vai nestabilāks koks, vienkārši pārrauj vadus, vai šobrīd arī šāda situācija ir, vai tomēr aizsargi joslu palielināšanas, noteiksim, šo metru skaits un arī varbūt regulārāk tīrīšana, tomēr novērš šādu problēmu. Noteikti novērš, un šeit ir divas lietas. Viena lieta ir pats tīkla koridors kā tāds, un tad ir papildus mēs vēl ņemam metru sklātīm bīstamiem kokiem, jo, kas, teiksim, jūs asvēršies vai nokalts vai kaut kāds tādas, teiksim, novirsas no normas. Tiesa gan tas koridors, viņš nav 100% drošs no platuma viedokļa, jo kokam gāstoties, no, nu, veselam kokam gāstoties pie liela vēja, viņš tāpatās iekrīt tīklā un viņš viņu, kā teikt, bojā. Bet, teiksim, gadījumi, kad tas notiekās tādos normālos apstākļos, ir aizvien mazāk un mazāk un mazāk. Ja ir liels pūtiens, protams, ka mums ir bojājumi un mums ir jāskrien un jālabo, bet situācija noteikti ir labāka nekā tas bija pirms no gadiem 10. Tā kā
10. 11. gada snieglauzes, kas bija lielais katastrofa. Mēs no tā esam daudz mācījušies. Esam ļoti daudz strādājuši tieši pie trases šo attīrīšanas. Katru gadu attīram ap 4000 km trases. Jā. Viņas mums pašiem ir tādas spēcīgas frēzes, kas faktiski samaļ visus tos kokus un līdz ar to arī tur neaug, nu, vairākus gadus, nu, faktiski tā zaļā masa tik ātri neatjaunojās, tā kā, nu, tas ir tāds veiksmīgs pasākums, kā rezultātā, nu, arī esam samazinājuši to bojām skaitu. Kontraktējot ar pakalpojumā tie, kas tīra trases? Gan. Pusi ar pakalpojums, pusi paši paveicam. Labi, paskatīsimies mazliet citu stāstu. Šobrīd ir ļoti populāra tēma, tas ir automobiļu izmeši, tātad fosilais kurināmais. Viena no alternatīvām tiek runāt, ka tā varētu būt elektroenerģija un elektroauto. Cik šobrīd sadales tīklas būtu gatavs, nu, tā ka šobrīd masveidā pirmā kārtā? Degvielas uzpildes stacijas varbūt varētu sākt likt nevis vienu, bet nu, krietni vairāk, teiksim, varbūt šīs te elektro uzpildes. Un tad ir nākošais jautājums, varbūt tie cilvēki savās privātmājās visi pēc kārtas tepat pierīgā varētu sākt likt. Kā uz to sadales tīklam, ko tas mainītu, kā tas mainītu investīciju apjoms, izdarāmo darbu, pasākumu, vai vispār varbūt tas elektrotīklis nemaz nevarēs pavilkt šādus te papildus elektroenerģijas patēriņa pieaugumus? Nu, mēs kā uzņēmums šo teiksim, brīdi, ka būtiski palielināsies elektroautomobīļu īpatsvars gaidam ar nepacietību, teiksim tā, jo elektroenerģijas patēriņš tas ir tā lieta, kas mums visiem nodrošinātu labākus tarifus un vidēji lētāku dzīvi. Ja. Tā ir tā problēma, ko mēs slimojam, ka mūsu elektroenerģijas patēriņš ir viens no viszemākiem Eiropā, līdz ar to nu, iņēmumu pa 1 kWh mums ir ļoti, ļoti mazi. Tāpēc šī elektrifikācijas vilnis, mēs viņu gaidām ar nepacietību. Stāsts par to, vai mūsu tīkls tam ir gatavs. Droši vien ar vienu jā vai nē nebūtu pareizi atbildēt. Lielos vilcienos jā, mēs esam gatavi, jo pat labam tīklas nav noslogots un brīvās jaudas ir ļoti daudz. Nē, droši vien ir atsevišķi gadījumi, teiksim, kaut kādas vietas, kur noslodz jau šobrīd ir liela, nu tad tu nāktos skatīties un atsevišķi izpētīt, bet, nu, teiksim, tādā lielos vilcienos tā nebūtu mūsu problēma. Mēs to gaidām ar atplēstām rokām un Dievs dod, kad elektrifikācija tikai ietu tālāk un šeit ir auto stāsts ir viens, otrs ir zemes siltumsūkņi, ko mēs droši vien arī labprāt redzētu aizvien vairāk un aktīvāk attīstīties Latvijā. Ja mēs skatāmies uz to pašu Igauniju, ja, tad tur elektroenerģijas siltumā tiek pulka vairāk izmantota un tāpēc arī iespējams ir labāka tarifu darboties lētāks un noteikti. Bet tad sadales tīklam nekas nebūtu būtiski jāinvestē, lai šo visu infrastruktūru, kas attiec uz elektroauto uzlādes sistēmām ne tikai speciālajās stacijās, bet arī privātmājās nevajadzētu papildus kaut kādas līdzekļus vai pārskatīt, nezinu, transformatoru, tur jaudas, nezinu, vadu daudzumu, kas ir vajadzīgs, lai pārvadītu attiecīgu elektroenerģiju. Jūs minējat, ka dažās situācijās varētu būt tāda problēma, citās, nu, droši vien tur, kur ir mazāk cilvēku, mazākas ekonomiskās aktivitātes, droši vien, ka nē. Nu, ja jums ir privāta māja ar 25 ampēru pieslēgumu, es domāju, ka jūs pa nakti savu elektroautomobīli uzlādēsiet. Ja. Bet ar 20 ampēriem? Ja 20 gan jau kad arī. Laika jautājums, jo ātrāk gribat uzlādēt, jo vairāk nepieciešama jauda. Lielāk jauna, jā. Jā, bet nu, es, nu, teiksim, lielos, kā jau teicu, vilcienos tā nevajadzētu būt problēmai. Protams, atsevišķi gadījumi, kur jau tagad ir veidojas tīkla noslodzuma, kur mums ir jāinvestē, bet ja mēs redzam, tiešām, ka mums jāinvestē vietās, kur patēriņš ir liels un kur viņš aug aizvien vairāk. Un tā ir tā visu tā patīkamākā problēma, ja tā varētu izteikties. Ja to problēmu skatās no otras puses, liekat joprojām saucamos kailos vadus, liekat gaisa līnijā tos pašus kabelīšus vai tomēr liekat kabeli pa zemi? Nu, šeit mēs izvērtējam situāciju starp, teiksim, patēriņa lielumu, starp drošumu
un teiksim, tādu nu, nepieciešamību. Pat labam strādājam tā, ka zemspriegumā faktiski liekam tikai kabeli, jo šeit izmaksas gaisvads vai kabelis nav būtiski lielāks. Viņas identiskas jau kļūšas? Nu, ļoti tū. Ļoti pat tū. Pie tā, ka gaisa līnijā rakšanas taču nav. Zemes līnijā rakšana stābi, un saskaņošana. Koka stabi jāsaskaņoja gan viens, gan otrs. Koka stabi arī maksā. Pēc tam ir jātīra tās pašas trases, jā, pēc tam ir vairāk bojājumi. Tā kā zemspriegums faktiski viennozīmīgi mēs ejam kabeļos. Vidējais spriegums kabeles pret gaisvodu ir gan rīz vai trīs reizes dārgāks. Un tad mēs izvērtējam, teiksim, lai uz, teiksim, pieņemsim lielāku apdzīvotu vietu, lai tur būtu vismaz viens kabeļrisinājums, kas ir drošs. Ja? Tad mēs skatāmies, ja tas ir nu, teiksim, kaut kādi nu, liels patēriņš un jābūt tiešām drošam risinājumu, tad arī skatāmies kabeļu. Nu, mēs izvērtējam to situāciju. Bet zemspriegumā viennozīmīgi kabeles. Skaidrs, un tad vēl paliek tāds interesants jautājums par tiem jaunajiem pieslēgumiem. Pirms vairākiem gadiem arī pietiekoši lielas diskusijas ir bijušas, cik ilgi vai ātri kāds uzņēmējs, kurš mēģina paplašināties, viņam vajag papildus elektrības jaudas, un tad ir jautājums, nu, sadalas tīklis kaut kāda pēc kāda laika tur kaut ko izdarīs, bet viņam vajag vēl tur kāds stāst par to, ka vajag samaksāt, nopirkt to pakalpojumu, ka tas viss ir ļoti dārgi. Kāda situācija šobrīd, cik ilgā laikā, cik ātri vai cik lēni vai cik tas maksā, uzņēmējs var dabūt šo jaudas palielinājumu, ja viņš taisa šo te ražošanas paplašināšanās vai ir gatavs patērēt vairāk elektrības? Pats iepriekšējā dzīvē esmu bijis, kā teikt, sadalas pakalpojumu klientu pusē, ļoti labi apzinošu šo jautājumu svarīgumu. Un varu, kā teikt, tikai apzvērēt to, ka klientu vajadzību apmierināšana ir mūsu uzņēmuma jautājums numur viens. Darām visu iespējumu, lai pēc iespējas ātrāk nodrošinātu gan jaunu klientu pieslēgšanu, gan nepieciešamās jaudas palielināšanu tā tālāk. Katrs stāsts tomēr ir individuāls, katrs risinājums ir individuāls, un tāda droši vien vienotā tāda atbilde ir ļoti neiespējama, bet nu, maksimums mēs strādājam, lai uzlabotu šo procesu. Tiesa, gan esam arī regulētā biznesā un arī pieslēguma metodoloģija nosaka metodoloģija, kas ieliek mūsu kaut kādos rāmjos. Mēs neesam tāds privātais uzņēmums, mēs nevaram teiksim, pateikt, Jāni, mēs tev bišķiņ lētāk un Pēter, tu mums neesi interesants, mēs tev bišķiņ lēnāk. Ja. Tā kā darbojamies pēc metodoloģijas, un, bet nu, tas uzsvars ir tiešām tā būt maksimāli ātriem, efektīviem, lai klienti varētu pēc iespējas ātrāk tērēt vairāk, jo kā jau teicu, patēriņš tas ir mūsu pamata nosacījums, ja mēs vairāk palielināsim patēriņu, jo visiem būs dzīve labāk. Bet nu, pie tā perfektiem būt ir grūti. Nu, labi, teikšu, bet... jautāšu savādāk. Nu, šobrīd uzņēmējs Māris plāno palielināt jaudas, pērku iekārtu, vai divas pat varbūt. Es gribu ar nākošā gada 1. Janvāru. 4 mēnešu laikā paspēsiet man pievilkt to kabeli, ja man tāds tik lielas jaudas kabeļa nav. Lai varētu, es varētu darbināt šīs iekārtas. 4 mēnešu laikā es teiktu, ka vidēji varēsim. Tad tas īstenībā ļoti normāli. Uzņēmē vērš pie jums, nu nezinu, tad pāris mēnešus, 3-4 vai cik tas ir vajadzīgs, lai viņi varētu saņemt šos jaudu palielinājumus un viņiem viss būtu kārtībā un nebūtu nekādas lielas problēmas ar tam. Protams, ir individuāli kaut kādi gadījumi, kur ir teiksim, jāpārbūvē lielāks apjoms tīkla vai kaut kā tā, bet nu, tādā standarta gadījumos, nu, teiksim, 4-5 mēneši mēs esam, varam izdarīt. Tas ir apmēram tas pats, kas Lietuva, Igaunija, kā jautāšu par to pašu. Jā, mums arī mēs regulārs, teiksim, tā savas tās performances salīdzinām Baltijas valsts līmenī, tur mums tādas būtiskas atšķirības nav. Pat labā nebūtiska atšķirība varbūt ir mazajiem klientiem Igaunijā, viņiem ir ampēru maksa, teiksim, un tāds ļoti vienkāršots aprēķins, un klientiem ir, nu, varbūt tāda, nu, teiksim, mazāk jārēķina, kā man iespējams pieslēgties vai nē. Patreizajā metodoloģija mums paredz, ka mēs katram rēķinām atsevišķi savas izmaksas, un tas tāds varbūt bišķiņ smagnējāks process, kas arī gan laiku paprasa, gan arī, dzen, varbūt cilvēkiem daudz jautājumu rodās, nu, kas tas tāds ir attiecināmās izmaksas, kas tas tāds ir pieslēguma maksa, nu, tas mehānisms diezgan smagnējs un tāds, nu, varbūt grūti izskaidrojams. Un problēma arī tā, ka cilvēki, nu, elektro pieslēgums
parasti dzīvē viņi nu, nedara katru mēnesi ja, vai katru gadu pat. Ne, ja, tas ir vienreiz vai divreiz vai trīsreiz dzīvē pasākums. Un būt spējīgiem izskaidrot viegli vienkāršotā valodā, tas ir mūsu nu, tās liels izaicinājums. Pēdējais jautājums. Te Eiropā un vēl šur tur dažādos kabinetos klīst tāds nākotnes redzējums, kad nebūs vairs gāzes vadu, nebūs dažādi degvielas uzpildes stacija, bet viss darbosies ar elektrību. Tātad ar elektrību būs gan siltums, gan elektrība tiks izmantot kā lai pārvietošanās līdzeks, tātad elektroautomobiļu vai elektroierīces. Un līdz ar to pēc būtības būs tikai viens tīkls, elektrotīkls. Sekiet lūdzu, jūsprāt, tai šai te nākotnes vīzijai ir pamats piepildīties, un jautājums, ja kad, tad pēc cik ilga laika jūs domājat, ka kaut kas no tā varētu arī būt realizēties? Nu, prognozes, ka elektroenerģijas patēriņš augs un elektrība aizvietos fosīlos, enerģijas avots, protams, ka tas stāsts ir aktuāls un viņš droši vien arī ir daļai paties. Jautājums ir pa laiku, droši vien, ka tas nav 10 un tie nav varbūt arī 20 gadi, bet tas, ka, teiksim, fosīlais, nu, beigās viņš paliek mazāk un viņa īpatsvars samazinās, tas ir fakts. Jā, nu, es droši vien negribētu pateikt, ka 2050. Gadā gāzi neviens nepatērēs, bet nu, droši vien, ka fosīlie kurinām īpatsvars samazināsies arī Latvijā, nu. Mums jābūt kā sadales tīklam gatavam šādiem izaicinājumiem. Un otrs, mums jābūt arī gataviem tam, ka mums palielināsies pašražotāji. Ja senāk mums plūda strāva no teciem, hesiem uz patērētājiem, ja, tad tas mūsu nākotnes izaicinājums ir tas, ka ražotājs mēs būsim mēs katrs. Un mēs katrs ražosim sev elektroenerģiju, katrs tirgosimies savā starpā, dosim atpakaļ tīklā, ņemsim no tīkla atpakaļ. Nu, tas ir arī mūsu tāds liels izaicinājums pēc 20 gadiem. Paldies Jansonkungam par to, kā būs nākotnē. Skatīsimies citā sarunā. Visu labu!